Josipom és a víz ar mala tavādiem divi tāciokas aizbraukuši uz Parīzi. Nu, tur bijusi kāda atspriede ir, atspriede beidzas, un viņi izipina skaistā parkā pastaigāties. Staigā, bet nu nelaime tā, tur labi sēdušies, un gribas smagās darīšanas nodarīt. Nu, skaists parks un mazmaiņi, neredz, nu, kur nu liks? Aiz krūmīm ar tālu, nu, būtu mērķi, nu, kā atstāst tur vizitkarti. Beigās atrod praudu, Arīzi praudu, noklāj zeme un abi divi sataisa čupas virsū, sataisa smuku paciņu, dabu vēl lentiti, sasien un domā tā, aha, tagad gan jau kāds nosters. Pamēģinās tā kaut kur nolikt pa malā. Staigā, noliek uz vienu soli, neviens neaizdīja. Beigās aiziet pie vārti, nospriež tā, aha. Tagad uzliks uz sola, pastaigāsies vēl un atstās. Jā, iet pa vārtiem laku. Nekā, dārza saka, sauc. Tu vārišķi, visā bija soja paketi un pienes klāt un atdod. Nu ko, brauc tramvajā, abi divi uzliek augšā uz plaukta paku. Nu, lai nu viņa paliks ar tur. Nekā, kā, laukā. Konduktorē pasmīdz atkal. Tā jūsu paciņa. Nu, beigās neko darīt, sēstas vilcienā un brauc toreiz vēl ar vilcieniem brauc. Brauc, abi un uzlikuši atkal apšā tur uz plaukta ir to paku blakus. Uznāks nav dienas. Abi divi aizsnaužas. Pagulējuši kādu laiku. Molotovs pamodnīts pirmais, grūž. Josip, tu zmaļš, mi uže svoju rodinu. Ar kodā ti etava zmaļš? Ustā, miegaitni prasa. Pačke uže net.